Ir Ziemassvētku laiks. Pasaulē cilvēki pārņemti ar prieku un mīlestību. Bet Latvijā... Ho, ho, ho! Jingle bells! Priecīgus Ziemassvētkus! Šeit cilvēki smagi un cītīgi strādā, lai izveidotu skaistas un brīnišķīgas pikas un ietu pikoties kā jau gandrīz visur citur. Bet jāuzmanās, lai pikās nepagadās kāds stikla vai akmens gabals, kuru dēļ kādam neizsit vai neizdur acis. Pikošanās izpriece visiem vienmēr ir devusi prieku, pozitīvas emocijas un enerģiju atlikušai dienai. Jā! Vēl nedrīkst arī aizmirst par lēkšanu kupenās. Tikai jāuzmanās, ka apakšā nav betons, kura dēļ nesilauz mugurkaulu. Un vēl nedrīkst aizmirst arī par sniegavīru celšanu. Tā ir iespējams vispopulārākā nodarbe Ziemassvētku laikā. To jautrā garā var darīt gan draugu, gan ģimenes lokā un arī vienatnē. Paredzēta pilnīgi visiem, gan bagātniekiem, gan viduslāņa iedzīvotājiem, gan tiem, kam dzīvē nav bijusi labākā situācija. Tikai atkal jāuzmanās, ka nesalauz roku vai ļoti lielās un smagās sniegavīra bumbas. Tas mēdz būt salīdzinoši smags darbs, jo jāpievieno dažādas ķermeņa daļas, kā piemēram deguns un arī acis, lai sniegavīrs izskatītos dzīvības pilns. Vienmēr beigās būs laba darba un prieka sajūta. Bet visā nopietnībā šajos Ziemassvētkos var vismaz mētāt bumbu. Abonējiet FanFace TV, izplatiet FanFace TV videoklipus, priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu! Sazvērestību teorijas rakstnieki uzskata, ka Vladimirs Putins ir nemirstīgs, spriežot pēc šīm bildēm. Un spriež arī to, ka iespējams viņš ir slavenais Vlads III Drakula.